Jā, jā. Katram no mums priekšā ir kaut kāds mērķis, uz ko mēs dodamies. Katram ir savi sapņi, un katram ir arī savas atzīšanās, kuras tā kā vientulības paspārnes. Patveros es tavā paspārnē, kur man drošāk zem tava pleca, jo mēs neesam sveši. Jā, tiecamies katriem savam sapņiem, katru saviem mērķiem, varbūt ne tik cēliem, un arī sapņiem lētiem, un pārāk dārgiem vārdiem. Jā. Pārāk dārgiem vārdiem, pārāk dārgiem stāstiem. Esmu pārāk daudz mācījies no savām kļūdām. Vienmēr esmu kādam palīdzējis, nekad neesmu atteicis. Nu, protams, esmu varbūt daudz pateicis, bet nekad vienmēr atteicies. Esmu nedaudz pasmaidījis, varbūt kādreiz apvainojies, nedaudz paraudājies kaut kur stūrī. Bet vismaz uzstumis gāni, un tad man bija kā labi. Jo tad, kad sakurījies, varu kaut ko vēl pateikt, jo skatnā prātā arī domas manā prātā rosās. Nepārāk košas. Un īstenībā tur viens bardaks, diezgan liels bardaks. Jā, pārāk tālu, pārāk tālu, pārāk tālu man ir jāiet. Es pat nezinu, cik ilgi būs jāiet, jo kalnam augstam nav ne gala, ne malas. Varbūt piec okeāni apkārt būs man jāiet. Būš tā smulši graustavu sejā, ko vējš iebrūtīs. Nedaudz pieslīpēts, nav nopulēts, izpulēts. Jūtos kā kā dārkmenis tavā saujā, ko tu paceli jūras krastā. Domāju, ka tas ir dzintara gabals, bet īstenībā tikai koka gabals. Tu biji nokrāsot zeltenā krāsā. Jā, izdomāju, ciema puikas, tie daudz paspēlēties, nedaudz pākstīties. Jā, jā, jā. Mana mīļākā filma ir tā kā Maxim būt. Tāda dīvaina filma, neviens par to nav dzirdējis. Vai neviens nezinu, par ko īsti grib kļūt. Jā, jā, jā. Nu ko lai šovakar vēl pasaku, pavierītas fonā šeit man skan. Atkal iešu uzstīt vēl vienu ganīti šovakar, varbūt pēdējo ganīti. Jo iedzēt šovakar arī nav ko, rīt būs jāpras, lai man kas nopērt. Lūkumā septiņi viskiju, tam tagad ir maksimā akcijā. Pārāk liela akcijā, tam tagad ir 13 eiro 0,7 putelē. Jā, ļoti lēdi tas ir gan. Tikai tāpēc, ka daļ Covid-a visiem krīze gan. Jā, visus mums ir skārus krīze. Bet visgrūtākā emocionālā krīze. Kad tu jūties dzīvs, bet esi miris. Iekšē un galīgi nodīlis. Pilnībā apmiris. Savos kripi auklas apēdis. Jā, nezinu gan, kas būs tālāk, kas būs rīt. Ko gan varu vēl pasacīt. Nav ko man vairāk jums visiem teikt.